Pirmā daļa – kas jādara, lai jūs spētu sākt augšuplādēt? Jums jābūt reģistrētam torrentī.lv. Personas, kas nav reģistrējušās, skaitās viesi, tādēļ viņiem ir aizliegta iespēja augšuplādēt jebkāda tipa torrentus. Otrā daļa – kā izveidot torrenta failu. Jums būs vajadzīga viena no divām programmām – uTorrents vai BitTorrents. Jūs varat viņu lejuplādēt Google, ierakstot uTorrent vai BitTorrent download. Un tas ir pilnīgi bez maksas. Manā gadījumā ir uTorrents. Pēc tam, kad būsat lejuplādējuši programmu uTorrent vai BitTorrent, tas ir jūs paši izvēlē, spiežat uz viņa labo klikšķi. Atvērsies šāda rīkjosla slēpt rādīt uTorrentu. Tas būs jums vajadzīgs. Jums parādīsies šādi. Tā kā es jau izmantoju ilgāku laiku, man ir pāris torrenti lejuplādēti un tiek augšuplādēti. Tad, jūs jau redzat manējos. Bet jums būs vajadzīgi tieši izveidot jaunu torrentu. Šāda ikona. Spiežam kreiso klikšķi uz izveidot jaunu torrentu. Jums atverās jauns loks, kurā jums piedāvā pievienot vienu failu vai veselu mapi. Es teisos pievienot vairākas dziesmas, tātad es izvēlos pievienot mapi. Viņš uzreiz parāda ceļu uz manis izvēlēto mapi, kā jūs varat redzēt DMI dokuments downloads Beyblade Song. Un to es arī izvēlēšos. Bet jums varētu būt šādā veidā tas viss sākumā. Bet man vajag Beyblade Song. Spiežam OK, kad esam izvēlējušies, ko jūs vēlaties. Vai vienu failu vai veselu mapi. OK. Viņš norāda ceļu. Trackerī nav jāraksta. Tīmeklī nav. Komentārus netaisos pievienot. Šeit es pat nezinu, ko tur vajadzētu rakstīt. Nav obligāti uzreiz spiest sākt augšuplāde vai atstāt privātu vai saglabāt failu kārtību. Ja jūs vēlaties, lai viņi, protams, būtu pēc kārtības, kā jums ir saglabāts, tad lūdzu varat spiest saglabāt failu kārtību un būs tieši tāpat kā jums. Bet pašlaik izvēlējāmies, ko vēlamies uploadot, tā teikt, spiežam izveidot un saglabāt. Izveidot un saglabāt kā save. Man piedāvā aizvietot, jā, es aizvietošu jau esošo. Un tā jūs izveidojat torrenta failu. Trešā daļa. Trešā daļa ir iespējama tikai pēc reģistrācijas torrentī.lv un jau izveidota torrenta faila. Tātad nākamais solis ir dodamies uz pašu torrentī.lv. Lūk, kur ir redzama adrese. Brītiņu, lai jūs varat pierakstīt vai norakstīt. Un šeit arī ir redzams. Tātad, kad jūs esat jau reģistrējies latviešu, krievu valodā, nav svarīgi. Tas ir atkarīgs no jums pašiem. Nākamais solis ir augšuplādēt. Augšuplāde ir jau iespējama no tikko, kad jūs esat reģistrējies bez kādas attiecības uzlabošanas vai vēl kā. Kādēļ mums vajadzēja izveidot torrenta failu pagājušajā daļā? Tas ir šeit. Torrenta fails. Izvēlamies torrenta failu. Manā gadījumā tas ir Beyblade Song precīzāk. Šis ļaus lejuplādēt citām personām no mana datora šo mapi, kas satur visas dziesmas. Tā teikt vienkāršāk lejuplādēt dziesmas. Nosaukums. Tieši tādu pašu ieteicams ir ievadīt nevis kādu
citu nezināmu. Šeit ir arī paskaidrojums, kam jābūt minētam kategorijā. Tā kā mēs pievienojām dziesmas, tad music, jeb mūzika. Un riebīgākā daļa apraksts. Lai jūs uzzinātu, kā pareizi jāveido apraksts, ejiet uz sadaļu noteikumi. Augšuplādes noteikumi arī tu vari. blog.torrents.lv Spiežam atveries blog.torrents.lv. Jūs varat, protams, šo visu cītīgi pārlasīt, ko arī iesaku jums, tad, kas jums samazinās problēmas pie augšuplādes veidošanas un visā pārējā. Un tātad, kas jums ir galvenais jāatrod? Tā sadaļa, kuru jūs izvēlējāties. Filmas es neizvēlējos. Spēles arī ne. Mūzika. Pirmais. Pilns albuma nosakums vai grupas. Cover albums. Tas ir attēls, attēla bilde. Cover. Dziesmu saraksts. Kvalitāte MP3, flats, citas. HiQ augstas kvalitātes, tikai ņemt HiQ iespējamību. Visu es gan nelasīšu. Jebkurā gadījumā jūs paši izlasīsiet visu tālāk, kas šeit ir minēts. Bet pamatā šeit jūs varat atrast dziesmu saraksts, norādīts attēlā. Kvalitāte. Pārsvarā man ir 320 kbps. Bet paraugu jūs varat atrast konkrētāku, sīkāku un precīzāku aprakstu šeit. Music, tā ir sadaļa, protams, piemērs. Image. To jūs redzēsiet vēlāk, kad es konkrēti izpildīšu katru no šīm darbībām, bet pagaidām līdz šienai jūs varat atrast paskaidrojumu par jūsu izvēlēto torrentu šeit. Ceturtā daļa. Mēs palikām pie jau noformēšanas, pie apraksta daļas. Nosaukums torrenta, torrenta files, sadaļa, pie kuras torrents tiks pievienots. Un lūk, kā jau solīju, paskaidrot sīkāk par pašu visu šo informāciju par failiem, gads, žanrs, ilgums, lielums. Jebkurā gadījumā pašlaik mēs arī noformēsim viņu. Pirmais atradīsim mūsu torrentam attēlu. Tātad mums būs vajadzīga Googles palīdzība. Lūk, kur ir. Tikai ne to gluži vajadzēja pie attēliem. Un oriģinālā skaitās šis te. Kopējam URL. Ievietojam šeit. Starp uzrakstu image un slīpsvītra image. Ja mēs pašlaik augšuplādētu manu trešo tā teikt torrentu, tad parādītos tieši šis attēls. Gan tas īsti nav arī īstais, ko man vajadzēja. Šis ir pareizais nosaukums, tad labāk ierakstīšu īsto. Beyblade Delirites. Šķiet, ka arī varēsim atrast šeit visus konkrētus datus par dziesmām un... Nē, tomēr nē. Šķiet, ka nesanāks. Tā, tad meklējam tālāk.
Nē, gluži tas nav, ko man vajag. Jā, visas dziesmas ir minētas, bet albums par šo albumu labi, darīsim šādi. Meklējam. Tas pats. Labi. Turpinām. Tātad pēc ilgiem meklējumiem arī es atradu vajadzīgu informāciju. Tātad gads 2008. To arī pievienosim pašlaik. Informācija par failu. Gads 2008. Kas nākamais žanrs kopēt? Label Sony. Kas nākamais? Ilgums ar to būs problēmas. Lielums, cik pats fails ir liels. Tātad visam ap ir. Lielums, ilgums. Bitrate es arī parādīšu drīzumā, kā var atrast. Un formāts, protams, ir MP3. Un dziesmu saraksts, kas arī ir nepieciešams. Tracklist, let's be. Pavisam 15 dziesmas. Lielumu. Tā, ejam downloados, kur ir 33,1. Lielums 33,1. Bitrate 320, es jau zinu no galos, bet var atrast šādi. Tā bitrate, nē, diemžēl 128 tikai. 128 kbps. Pārsvarā visiem viņiem ir formāts MP3. Ilgumu, diemžēl, man nāksies aprēķināt tādēļ. Beigās iznāca 33 minūtes un 27 sekundes, bez pieraksta tikai minūtes un stundas, sekundes ne. Un ar to arī būs mūsu torrents pabeigts. Vēlreiz pārbaudīsim, vai mēs visu ievērojam. Tveram vēlreiz. Noteikumi. Boks. Kamēr ielādēs. Ies pusstunda, protams. Tomēr ielādē. Tātad mūzika. Neaizmirstiet arī par nosaukumu. Nosaukumā jābūt ir minētam vai no albumam, vai no izpildītājiem. Tad jābūt minētam gadam, žanram, bītiem un bitrateam un formātam, kādā formātā tas ir. To es šeit esmu izpildījis
gads. Šeit ir nosaukums albumam. Šeit ir gads, formāts, beatrīts. Vienīgais, kas pietrūks, tas mums ir žanrs. Tas pievienosim arī žanru. Pievienojam žanru, un ar to mēs esam pabeiguši visu noformēšanu. Protams, tas bija tikai priekš dziesmām. Filmām ir daudz vairāk prasību, tāpat kā spēlēm, un visiem pārsvarā atšķirās prasības, ko no jums prasīs. Tādēļ varat droši meklēt šeit, atradīsiet jums vajadzīgu informāciju. Un ko iesniegsim augšuplādēs? Augšuplādēsim savu 3. torrentu. Lūk, kā tas viss izskatās skaisti, vienkārši un saprotami. Brīnāties, kādēļ nav devēju, kaut vai arī jūs izveidojāt. Laiks lejuplādēt. Lejuplādējam savu torrentu, spiežam labi. Viņš sāk pārbaudi. Cerams, nebūs tas pats. Jā, kā vienmēr. 99,8 un tā arī paliek. Bet, lūk, jūs redzējāt pamatā, kā var nodot torrentu. Pašlaik es gan skaitīšos kā ņēmējs, bet es to izlabošu mazliet vēlāk. Lūk, normālās gadījumos pie normālajiem apstākļiem jūs skaitītos kā devējs pašreiz. Visi kā bija pareizi izdarīts, bet labi. Lūk, un tā arī pamatā ir visā augšuplādēšanā pareizā. Paldies, ka skatījāties. Cerams, ka jums palīdzēja. Uz redzēšanu.